Labrīt, labrīt, mīļie televīzijas skatītāji! Rudens ir gada laiks, kuru var baudīt gan ar acīm, kā arī sajust dabas smaržu. Bet var arī ar siltām un mājīgām sajūtām, ko varam radīt ne tikai paši savās mājās, bet aizbraucot uz kādu brīnišķīgu, skaistu vietu, kurā aizmirst ikdienas kņadu. Un šodien tādā vietā esmu arī es, Skrīveros Seven Mirrors, un ar šo vietu vēlos iepazīstināt arī jūs, mīļie skatītāji. Seven Mirrors ir vieta, kur daba satiekas ar tik ļoti mūsdienām nepieciešamajām ērtībām, radot luksus atpūtu un spā pieredzi. Visa gada garumā ir iespēja vērot panorāmas skatu uz Daugavas senleju, baudīt pirts rituālus, vērot zvaigznes atrodoties karstā burbuļojošā džakūzī un nesteidzīgi izbaudīt garšīgu rīta kafiju uz terases. Reizēm, lai atpūstos un saplūstu ar dabu, ir patīkami pabūt vienam, aizbēgt no ikdienas kņadas. Taču tikpat labi šeit var baudīt arī neaizmirstamu un romantisku atpūtu divatā, malkojot šampanieti un ieklausoties putnu skaņās. Esam padomājuši arī par atpūtu ģimenei. Šī nav spoguļu māja, taču ir izbūvēta tā, lai tajā ērti justos četri cilvēki. Atsevišķi ir istaba ar divstāvu gultu, kas paredzēta bērniem. Mājai ir izbūvēta liela terase un viesošanās laikā bez jebkāda ierobežojuma ir iespējams izbaudīt arī savu privāto džakūzī. Mēs esam parūpējušies, lai jums būtu viss nepieciešamais lieliskām brīvdienām. Grezna divguļamā gulta, kondicionieris, pirts, džakūzī, grills, pilnvērtīgi aprīkota virtuve, trauki, galda piedarumi, elektriskā plīts, kafijas automāts, teikanna, ledus skapis, vannas istabas piedarumi, halāti, čības, higiēnas piedarumi, dvieļi un bezmaksas autostāvvieta. Ja tavs lēmums braukt atpūsties būs spontāns, tev nebūs jāsatraucas, ka kaut kas tev varētu pietrūkt. Mūsu atrašanās vieta ir netālu no Siguldas, Murjāņos, kā arī Skrīveros. Abās vietās valda pilnīgs klusums un miers, taču, ja vēlies atpūsties pavisam privāti, meža ielokā, tad gaidīsim tevi Murjāņos. Bet, ja vēlies izbaudīt skatu uz Daugavas senleju, kas jebkurā gada laikā spēj iedvesmot, esi aicināts baudīt luksus atpūtu Skrīveros. Ja vēlies atzīmēt kādu īpaši svarīgu dzīves notikumu, mēs varam parūpēties par greznu rožu klēpi vai baloniem, kas izgraznos tavu atpūtas vietu un atstās vēl neaizmirstamākas sajūtas tev un tavai otrai pusītei. Grēzna atpūtas poguļu namā ir ekskluzīva dāvana ikvienam, ko vēlies iepriecināt, tāpēc mēs piedāvājam iespēju iegādāties arī dāvanu kartes. Paradīze ir tuvāk nekā domājat. Ļaujies iegrimt neaizmirstamā pieredzē un izbaudīt visu, ko piedāvā Seven Mirrors. Rezervē savu atpūtu caur mūsu mājaslapu www.sevenmirrors.lv vai pa tālruni 22448844. Bet tagad mēs pārcelsimies atpakaļ uz Rīgu, kurā atskatīsimies uz Baltijas biznesa tehnoloģiju izstādes Riga.com uzņēmēju stāstiem. Pērna palīdz uzņēmumiem automatizēt biznesa procesus, balstoties uz pasaules labāko praksi un vadošajiem ERP, e-komercijas, mārketinga un analītikas risinājumiem. Mūsu ekspertu komandas organizē un atbalsta uzņēmumu digitālās transformācijas procesus, realizē izpētes, plānošanas un izstrādes projektus, kā arī atbalsta un uztur biznesa sistēmas pēc risinājuma pavēršanas. Tas var būt mūsu pārvaldītā mākoni vai uzņēmuma mākoni vai arī pašu infrastruktūrā. ERP jomā pēdējo gadu jaunums un aktuāla tendence ir uzņēmuma procesu pielāgošana labākajām praksēm, kas pieejams mākonī. Tas uzņēmumiem palīdz samazināt kopējās sistēmas izmaksas, ieskaitot uzturēšanas, jauninājumu, atbalsta personāla un arī izstrādes izmaksas. E-komercijas jomā mākoņu datošana ir aktuāla jau vairākus gadus, un mēs redzam plašu piedāvājumu dažādāko problēmu risināšanai. Nekad nav bijis tik viegli un efektīvi, kā šodien, piemēram, pieslēgt pasaules labāko meklēšanu, maksājumu vai personalizēšanas vai satura vadības rīkus. Bet, lai veiksmīgi šo realizētu, uzņēmumiem ir nepieciešama skaidra stratēģija, ekonomiskais pamatojums un arī fleksibla platforma. Mēs varam palīdzēt gan ar stratēģiju, gan ar pamatojumu, gan arī, protams, ar platformu. Taču vissvarīgākais e-komercijas jomā tomēr ir nodrošināt jūsu galu lietotājiem vislabāko pieredzi, lai pircējs atgrieztos pie jums atkal un atkal
kā arī ieteikt jums internetu veikalu saviem draugiem un paziņām. Baltijā mūsu lielākie klienti ir Rimi, Jusk un Tēlī Lietuva. Lielu daļu projektu mēs realizējam Skandināvijā, kas dod mums iespēju dalīties pieredzē un ieviest labāko praksi arī šeit Latvijā. Mēs esam eksperti mazumtirdzniecības, vairumtirdzniecības, telekomunikāciju, farmācijas un ražošanas nozarēs. Ja vēlaties celt savu konkurētspēju un optimizēt procesus, sazinieties ar mums un meklējiet mūsu internetā Pell Group un Pell Convert. Uz tikšanos! Turpinājumā par mākslīgā intelekta spējām un kā tas šobrīd reāli tiek ieviests uzņēmumos. Asija AI nozīmē Artificial Intelligence, tad mūsdienās mākslīgais intelekts. Un mūsu uzņēmums sastāv pārsvarā no zinātniekiem, ir arī dizaineri un programmētāji. Mēs izstrādājam dažādas risinājumus, mākslīgā intelekta risinājumus citiem uzņēmumiem. Sākam ar ražotnēm, palīdzam ražotnēs automatizēt lietas, kvalitātes kontroli, grāmatvedībā automatizēt rēķinu ievadi, dokumentu plūsmas un visbeidzot līdz pat mājaslapai un komunikācijai ar klientu vai iekšējā saskarnē chatboti, tādi chatboti, kas ir balstīti tā kā ChatGPT. Pēdējā laikā mūsu klientu vidū ļoti pieprasīts produkts ir chatbots, un šis chatbots strādā ļoti atšķirīgi no tā, kā chatbots strādāja vēl pagājušajā gadā. Tā vietā, lai pieslēgtu sarežģītu sistēmu, kur tev jāsaprogrammē, ko tieši chatbots atbildēs klientam un prognozēt katru brīdi sarunā. Un attiecīgi, tad, ja tu kaut ko uzraksti, kas nebija gaidīts, tad chatbots nestrādā. Un mums visiem ir bijusi pieredze, kad labāk vienkārši rakstīt e-pastu vai zvanīt. Viņš vienkārši atbild ne to, ko tu prasī. Un tad tas, kas tagad ir noticis, ir arī mūsu uzņēmumā, ka mēs esam izveidojuši latviešu valodā runājošu chatbotu, līdzīgu kā ChatGPT, bet viņš saprot tieši jūsu uzņēmuma visus procesus, jautājumus, zināšanu datubāzi. Un tas noteikti tā, ka pirms tam tajā chatbotā ielādē dokumentus kā PDF, Word dokumentus, mājaslapas, un tad tālāk chatbots jau pats atrod vajadzīgo informāciju, atbild uz jautājumiem. Un visbeidzot, tu kā vadītājs var apskatīties, ko cilvēki bija uzdevuši un kur bija kaut kādi caurumi un kurā brīdī viņi sazinājās vēl papildus ar tevi. Un attiecīgi sistēma ļoti fleksibla, nevajag ieguldīt daudz laika, var ātri uzstādīt un tiešām var pielāgot gan e-pastiem, WhatsAppiem, gan jebkādām citai komunikācijai. Arī tirdzniecībā un loģistikas uzņēmumos daudz tiek paveikts ar mākslīgā intelekta palīdzību. Labdien, mani sauc Uģis Zaķis un esmu SIA Strongpoint klientu servisu vadītājs. Un SIA Strongpoint ir viens no vadošiem Baltijas uzņēmumiem tehnoloģiju jomā, kas palīdz mazumtirgotājiem atrast to labāko risinājumu, kā uzlabot savu vidi, kā padarīt savu iepirkšanās pieredzi daudz ātrāku, efektīvāku, patīkamāku. Kā viena no lietām, ko mēs piedāvājam, tad ir elektroniskās cenu zīmes, kas noteikti ir liels un labs palīgs mazumtirgotājiem, lai nevajadzētu algot lielu personālu, kam manuāli jāmaina ir šīs te cenu zīmes veikalos, kad nomainās kāda akcija, parādās kaut kādas jaunas lietas. Ja? Tad šīs te elektroniskās cenu zīmes, viņas tiek uzstādītas tā, ka ar vienu pogas spiedienu var nomainīt visā veikalā, daļā veikalā. Tā ir viena no lietām. Tāpatās visur apkārt mēs visu laiku dzirdam šo te mākslīgo intelektu. Ja? Mākslīgais intelekts tas, mākslīgais intelekts šis. Tāpatās arī mēs turpinam attīstīties un arī ļoti cieši sadarbojamies ar mākslīgo intelektu, iesaistot savos risinājumos, kā viens no risinājumiem ir šie te preču atpazīšana. Ja? Noteikti jūs esat izmantojuši pašapkalpošanas risinājumus, ja? un bieži vien ir tā problēma, kad vajag atrast katalogā preci. Ja, un šādā gadījumā uzreiz prece jau tiek atrasta. Mākslīgais intelekts atpazīst, ka tie ir banāni, ka tie ir āboli. Tāpatās arī vēl viens ļoti aktuāls ir vecuma noteikšana. Mākslīgā intelekta iesaist mūsu risinājumos, palīdz šīs lietas atpazīt ar ļoti lielu precizitāti. Ja, un tādā veidā arī pātrinot procesus un samazinot darbinieku, veikalu darbinieku iesaisti šajos procesos. Vēl viena lieta, kas strauji attīstās, ir robotizēta loģistikas izveide. Ja? Tātad noliktavas, kur ir izveidotas loģistikas iekārtas, kas automātiski sagatavo un atnes jums dažādas pasūtījumus. Tātad
dažādi šādi risinājumi, ko mēs arī piedāvājam Baltijas tirgumu kopumā. Kāpēc iespējas efektīvāk saņemt dažādus datus gan mājsaimniecībās, gan uzņēmumos? Skatieties turpinājumā! Esam lietu interneta nodrošinātājs Latvijā, Lietuvā un vēl 85 pasaules valstīs. Latvijā, Lietuvā esam no 2019. gada. Tas, ko mēs piedāvājam, ir gaisa kvalitātes mērīšana, CO2 temperatūra mitrums, dažādu iekārtu izsekošana, kurā vietā atrodas instrumenti, kurā vietā atrodas paciņa, iekabe, paletes un tā tālāk. Dažādu veidu skaitītāju nolasīšana, ūdens skaitītāji, elektrības skaitītāji, gāzes skaitītāji un pakomāti iekš bibliotēkām un citām biznesa sfērām. Tad pamatā strādājam ar biznesa uzņēmumiem, kam ir svarīga energoefektivitāte, kam ir svarīgi izsekot aktīvus, kam ir svarīga attālinātā nolasīšana gan biznesa datu iegūšanai, gan taupības nolūkos. Pamatā mēs strādājam ar Sigfox, Loras un Neuralband tehnoloģijām. Mūsu viss iekārts strādā uz akumulatoriem, sākot no 2 līdz 16 gadiem, atkarībā no vajadzībām, jā, kāds tiek izmantots. Teiksim, CO2 temperatūra mitrums strādā 5 gadus, sūtot informāciju reizi pusstundā. Nolīgā Baltikas uzņēmums ir ar privātu pieeju uzņēmumam. Izanalizējam jūsu nepieciešamības un tālāk varam piedāvāt visu risinājumu, sākot no sensoriem līdz datu iegūšanai jau datu platformā un ar ieteikumiem, kā izmantot šos datus tālāk. Jo lietu internets mūsdienās ir tieši tā vajadzība, kas ļauj analizēt datus biznesa vajadzībām. Nolīgā Baltikas būs priecīgi sadarboties gan ar pašvaldībām, gan ar lielākiem un mazākiem uzņēmumiem. Mūsu nākamais stāsts būs par uzņēmumu, kas spēj ātri un veiksmīgi rast risinājumus pat vissarežģītākajos klientu uzdevumos. Sveicināti! Es pārstāvu Cunami web uzņēmumu. Mēs tirgu esam jau no 2016. gada, nodarbojamies ar IT pakalpojumiem, sniedzam dažādas sarežģītības IT pakalpojumu risinājumus, web izstrādi, mobīlo izstrādi. Cunami web nodrošina īstenībā pilna cikla izstrādi. Principā klientam jāatnāk pie mums tikai ar ideju, ar vīziju un visu pārējo mēs jau varam piedāvāt. Jā, mēs palīdzam izanalizēt, jo īstenībā bieži vien pat klients nezina, kā viņa ideja atspoguļosies digitālajā pasaulē. Tāpēc vajag viņam palīdzēt to visu panākt tā, lai šī ideja gulstās web pasaulē. Jā, un varbūt arī mobilajā, jā, tur atkarīgs no projektiņiem. Tālāk mēs arī uzreiz mēģinām testēt šo ideju. Jo ļoti bieži vien cilvēki ieguldās, netestējot, nepārbaudot šo ideju. Ja? Un tad ir, protams, liels sarūktinājums, ja šis nevienam nav vajadzīgs. Tāpēc arī pirmajos etapos mēs mēģinām uzreiz agrīni notestēt, vai reāli šai idejai ir potenciāls, vai tur ir klienti, vai tur ir vajadzība. Ja? Tie ir tie jaunuzņēmumi, kas pārsvarā pie mums griežās, kuriem ir ideja, bet nav pietiekamu zināšanu, lai pašiem arī šo visu izstrādātu. Šis ir viens no pamata darbībām, ko mēs darām. Otra lieta ir e-komercija. Tas to var arī uzskatīt par pamat biznesu pie mums. Tas ir tātad uzņēmumi, kas pārdot internetā. Un viņi varbūt ir sākuši ar kaut ko mazāko, kādu gatavu platformiņu, un tad augot viņi saprot, ka tā platforma viņus limitē, iegrožo. Ja? Un tad parasti viņi jau nāk pie mums, lai mēs šo visu paplašinām, integrējam ar noliktavu, ar preču vadību, ar visu grāmatvedību, un šis risinājums jau reāli var strādāt tādā. Nu, nevar teikt pilnībā automatizēt, bet vismaz daļēji, lai nav jāiegulda tur ļoti daudz manuāls laiks, lai šis viss process notiktu. Un, protams, mēs arī konsultējam par visu digitālo mārketingu, mēs pārliecināmies, ka šis produkts ir sataisīts tā, ka gala klientam ir ērti šo lietot, ja? Un šī pirktspēja būs adekvāta tam risinājumam. Uzņēmums, kas spēj atvieglot daudzu interneta veikalu darbību, par to turpinājumā. Un
mēs nodarbojamies ar tirgotāju un klientu savešanu kopā. Tātad, lai tirgotājs gan digitālajā, gan klātienes vidē, viņam ir ērtāk pārdot un klientam ir ērtāk nopirkt. Kas ietver maksājuma metodes, gan e-veiklos, gan arī klātienē. Tātad, no maksājuma metodēm tas ir maksājuma ar banku, maksājuma ar karti un dalītie maksājumi, respektīvi nomaksa. Tātad pilna spektra risinājums priekš jūsu e-veikalu. Mēs tirgotājiem radām vidi, kur klientam ir ērti veikt šo te savu maksājumu par izvēlēto pasūtījumu. Tātad klients ieliek preci groziņā internetveikalā un izvēlās, ar kādu maksājumu veidu viņš grib norēķināties. Un tad tos viss process, kas dažreiz aizņem vairāk laika, kaut kādas entās darbības no klienta, mēs esam to procesu visu optimizējuši līdz tādam līmenim un tādam automātiskumam, kad klientam vajadzīgs tikai pāris darbības un klients veic šo te pasūtījumu, šo te maksājumu. Un attiecīgi tiek atgriezt atpakaļ pārdevēja veikalā kā veiksmīgs darījums. Mūsu gadījumā šī te tehnoloģija, kas ir izstrādāta, aizņem līdz vienai maksimums divām minūtēm, kur klients var savā mobilajā tālrunī vai pie datora vai planšetes var to izdarīt ļoti, ļoti ātri un ļoti vienkārši. Protams, izmantojot digitālos rīkus, tātad digitālos identifikācijas rīkus, un tie ir pieejami mūsu vietālruņos. Latvijas tirgū mēs esam pusotru gadu un esam spējuši šajā laikā piesaistīt vairāk nekā 300 sadarbības partnerus, tātad 300 tirgotājus, kur izmanto mūsu maksājuma veidus. Varbūt no lielākajiem varam minēt tādus zināmus zīmolus kā iDeal, Elcor, Stoker, Jisk un citus, Latvijā, gan Latvijā, gan arī Baltijas mērogā zināmus. Un ļoti daudzas vēl sadarbības vēl arī tikai top. Ņemot vairāk, ka mēs esam jauns spēlētājs tirgu, šī sadarbības noslēgšana aizņem savu zināmu laiku. Katrs tirgotājs, kurš vēlās sev pievienot savam e-veikalam inovatīvas un gudras digitālas maksājuma metodes, ir aicināts sazināties ar mums par iespējamo sadarbību. Noslēdzot šo izstādes sēriju, pastāstīsim par uzņēmumu, kurš veiksmīgi darbojās gan Latvijas, gan Lietuvas tirgu un plāno kļūt zināms arī Igaunijā. CIT Sales kompānija strādā Baltijas tirgu kopš 2016. Gada. Mūsu galvenie produkti tas ir datortehnika, jaunie stacionārie datori, portatīvie datori, kā arī atjaunoti datori. Mums ir vēl telefoni un sporta preces. Tas ir velosipēdi, skūteri, trenažēri un tā tālāk. CIT Sales strādā dažādos virzienus, piemēram B2B. Mūsu klienti tas ir lieli tirdzniecības tikli Latvijā, Lietuvā un Igaunijā, kā arī internetveikali. Mēs esam oficiāli izplatīti tādiem brendiem kā Epico, tas ir Apple aksesuāri. Esam oficiāli izplatīti Rock Machine brenda velospēdi un itāļu brends Esperia. Arī velospēdi. Šogad arī prezentēsim jaunus brendus un jaunas kategorijas. Iepriecināsim savus partnerus. Vēlos prezentēt jaunu brendu Intop Gaming. Tas ir mūsu brends, ko mēs paši komplektējam. Mūsu veikalā Intop LV ir ļoti plašs sortiments šiem datoriem ar ļoti labu cenu. Mums ir eksporta departaments. Mēs pārdodam dažus produktus no dažiem kategorijām. Eiropā, lielā apjomā. Vēl mums ir savi internet veikali, Intop LV un Intop LT. Mēs strādājam Lietuvā, strādājam Latvijā. Šogad plānojam arī atvērt projektu Igaunijā. Un mums ir divi faktiski veikali. Viens Lietuvā un otrs veikals mums ir Rīgā, Rensuna iela 10. Gaidīsim jūs ciemos! Vai jūs kādreiz esat domājis, kā tas ir strādāt kompānijā, kas ir savas industrijas līderis? Ļaujiet man pastāstīt, kāpēc Atea Global Services varētu būt vieta tieši jums. Mēs esam vairāk kā vienkārši IT uzņēmums. Mēs ar informācijas tehnoloģijām būvējam nākotni. Bet ko nozīmē būvēt nākotni ar informācijas tehnoloģijām, jūs varētu vaicāt? Mums tas nozīmē savienot tehnoloģiju, radošumu un mūsu pamatvērtības, lai radītu risinājumus, kas palīdz mūsu klientiem un partneriem vienmēr iet laikam pa priekšu nozarē, kas ir ļoti mainīga. Bet tas nav tikai par tehnoloģijām vai klientiem. Mūsu lielākais spēks ir mūsu cilvēki, un mēs gribam, lai viņi būvētu savu nākotni šeit, kopā ar mums.
Mums ir daudz lielisku piemēru ar mūsu kolēģiem, kas attīstījuši savas karjeras šeit, sākot ar darba pirmo pieredzi līdz ekspertu un vadītāju pozīcijām. Mēs domājam, ka jums jākļūst par vienu no viņiem. Viens no iemesliem, kāpēc cilvēki izvēlas strādāt mūsu uzņēmumā, ir mūsu kompānijas kultūra. Mums ir lieliska korporatīvā vīzija, kas skan vieta, kur būt. Tā ir lieliska iespēja cilvēkiem te mācīties no nozaru speciālistiem un strādāt pie projektiem un risinājumiem, kam ir liela ietekme ne tikai vietējā, bet arī starptautiskā mērogā. Tā ir lieliska vieta, kur sākt savu karjeru vai pavirzīt savu karjeru uz nākamā pakāpienu. Mēs esam vieta, kur satiekas ļoti daudz un dažādu profesiju, no zvanu centra operatoriem līdz IT speciālistiem, biznesa procesu vadītājiem, robotikas ekspertiem, finansistiem. Visu, ko vien jūs varat iedomāties. Ja jums ir labas angļu valodas zināšanas un jūs vēlētos strādāt starptautiskā un dinamiskā vidē Ziemeļvalstīs lielākajā IT uzņēmumā, šī varētu būt vieta tieši jums. Ieskaties LV jau darbojās vairāk nekā 13 gadus. Tātad pie mums viss interesantais, to, ko mēs varam ieraudzīt dabā. Mikropasaule, saulēnajām vasaras dienām, teleskopi, romantiskajiem nakts vakariem un, protams, arī tas, ko mēs redzam dienā, gan termālās ierīcēs, gan nakts redzamības ierīcēs. Šajā gadā mums ir daudz jaunumu no pulsāra ražotāja. Kā mēs visi zinām, Pulsār tagad ir atklājis savu lielo ražotni Daugavpilī. Tā kā nebrīnieties, ka otrā pusē Pulsār produkcija rakstīs Made in Latvija, tā teikt, maz daļa patriotismu iekšā. No Pulsār ražotāja mums ir jaunais merģi binoklis ar jaunu izšķirtspēju, kāda izšķirtspēja sensoram. Tas ir kaut kas nebijis Latvijas tirgū, tā teikt, termālā bilde jau pietuvinās mums digitālajai bildei. Vēl jauna lieta no Pulsār mums ir jauna uzlika ar krāsainu displeju, ko var uzmontēt uz jebkuras dienas optikas. Un mazs jaunumiņš jau bijušā korpusā ar lielāku sensoru, Kalion jaunais par ļoti patīkamu cenu. Ņemot vērā to, ka mēs esam vispieredzējošākie šajā sfērā, mums arī vislielākā noliktava un gandrīz visas preces arī ir uz vietas. Gaidam ciemos! Sveiki! Mani sauc Dainis Počuks, esmu F2 ātrumlaju pilots. Ikdienā es lietoju Ieskaties LV produkciju. Paldies viņiem par atbalstu 3 gadu garumā. Paldies, ka skatījāties šodien raidījumu un izbaudiet krāšņo rudeni gan Rīgā, gan ārpus tās. Uz tikšanos jau novembrī!